Raidību piedāvā American Express Gold un Stolar. Atbalsta Avota ūdens Lielbāta. Labrīt šo rītiņu, šo burvīgo, šo vienreizējo rītiņu. Es esmu piebraucis pie jūras mazā pilsētiņā, ostā, un es te varu sasmaržot zivis, jūra un zivis. Mūsu Skotijas apceļošanas trešajā dienā esam ieradušies disērtā, kas atrodas Skotijas austrumkrastā Kirkcaldijas piepilsētā. Savos ziedu laikos 16. 17. Gadsimtā disērtas osta bija svarīgs tirdzniecības centrs. Kuģi, piekrauti ar sāli un oglēm, ceļoja uz daudzām valstīm, ieskaitot Baltiju, bet nelielo ostas pilsētiņu dēvēja par Zaltsburgu un mazo Holandi. Mūsdienās disērta ir krietni pieklususi. Iebraucējus priecē senlaicīga abūve, bet no gleznainās ostiņas jūrā dodas vien dažas zvejnieku laivas. Kā ieteica vietējie, lai pa īstam nobaudītu Ziemeļu jūras labumus, kā arī citus Skotijas gardumus, mums esot jādodas uz netālo Kirkcaldijas zemnieku tirdziņu. Tieši tāpēc, paklausot ieteikumam, šodienas raidījumu sāksim ar tirgus apmeklējumu. Nobaudīsim mājražotāju piedāvātos kārumus, kā arī apciemosim tirdziņa visslavenāko vīru Jānu Erspinku, kura kūpinātās zivis ir atzinīgi novērtējuši daudzi Lielbritānijas labākie pavāri. Raidījuma otrajā daļā jau kūpināsim paši, bet Mārtiņa virtuvē pagatavoto cienestu sapārosim ar Raimonda stāstu par viskijiem. Kā es jums bieži teicis, vislabākā vieta dabūt vietējo garšu ir vietējā tirdziņā. Un te var dabūt svaigas ogas, dārzeņas, augļus, alu, sieru, gaļu un vislabākais svaigi, svaigi kūpinātas zivis. Priekā! Wonderful. Sveicināts! Man ļoti patīk šī sviesta krāsa. Tas gatavots no Džersijas šķirnes govspiena, tāpēc sviests ir zeltainā krāsā. Visa mūsu produkcija tiek ražota Ārāna salā Skotijas rietumkrastā. Zini, kur tā atrodas? Esmu redzējis to kartē, tā teikt, uzlicis pirkstu. Mēs ražojam arī skotu tradicionālos auzu cepumus. Vietējais sviests auzu cepums siera šķēle pa virsu un mutē iekšā. Es skatos, jūs piedāvājat samērā plašu siera plāstu. Te ir mīkstie un cietie sieri, zilais siers. Jā, pirms pāris gadiem mūsu Aran Blue siers ieguva pirmo vietu pasaulē, bet Aran Brie nopelnīja sudrabu. Viens stāsts no dzīves. Pirms diviem mēnešiem šajā pašā vietā pie mana stenda pienāca francūzes. Starp citu, vai neviens no jums nav francūzes? Nav? Tad ļoti labi. Man nekas nav pret francūžiem, bet šis bija neciešams. Stāvēja šeit un vienā laidā plātījās, ka viņu brī un zilie sieri esot labāki. Citi klienti gaidīja, bet viņš kā negāja, prom tā negāja. Ko darīju es? Pateicu, lūdzu, izlasiet šo. Skoti ieguva pirmo vietu, jūs pēdējo. Tas bija viens mirklis, un viņš bija prom. Lovely. Thank you very much, sir. Okay. Wow. Make sure you get some. Okay. Tu visus šos esi pagatavojis pats? Nē, mans draugs Alens audzē dārzā čili un pats mājās gatavo mērces. Un šie visi ir čili? Jā, čili, želejas un mērces. Bet pašus čili piparus te nopirkt nevar? Diemžēl ne. Tos vajadzētu te izkarināt no vienas vietas. Tas būtu labs mārketinga triks. Starp citu, tā nav slikta ideja. Čili pipari visi ir audzēti uz vietas? Jā, viss ir vietējais. Un kas te ir visasākais? Želejas ir izkārtotas sākot ar maigākām, līdz pat asākajai. Tātad šī ir īstā. Augļu piedeva pikantumu nedaudz mīkstina, tāpēc sākumā tā šķiet maigāka nekā ir patiesībā. Tā mums ir pati populārākā želeja. Nedaudz uzgaidi, tulīt būs. Tā tik tiešām ir asa. Sākumā nē, to asumu sajūt nedaudz vēlāk. At the beginning, no, but now.
What have you got? You've got St. Andrew's Brewing. Tu šeit piedāvā St. Andrew's alus darītavas alu. Pastāsti kaut ko sīkāk. Šobrīd piedāvājums ir samērā mazs. Parasti mums ir 7 dažādas alus šķirnes, kurām šonedēļ pievienosies dažas jaunas. Taču šorīt esmu diezgan daudz jau izpārdevis. Mums ir gan gaišās alus šķirnes, gan arī tumšās. Šeit ir dažas no mūsu alus sastāvdaļām. Grauzdēti mieži, miežu iesals, uzpūsti kvieši, rudzi un vairāku veidu apiņi. Bez šaubām visam tiek pievienots rauks un ūdens. Ja tas ir iespējams, mēs izmantojam vietējos produktus. Diemžēl Skotija nav tā labākā vieta, kur audzēt apiņus. Līdzīga problēma pastāv arī pie mums Latvijā. Apiņus pārsvarā importējam. Labākos apiņus mēs ievedam no Ziemeļamerikas, Vācijas, Jaunzēlandes, Austrālijas. Labi apiņi aug arī Anglijā. You tell me what's happening here because Pastāsti, kas te notiek? Es redzu, ka kūpināšana šeit norit man neierastā veidā, mucās. Tātad ko es šeit daru? Es gatavoju ārbrautas kūpinājumus tādā pašā veidā, kā tas ir ticis darīts gadsimtiem ilgi. Tradicionāli uguns tika kurināta mucās, kas līdz pusē bija ieraktas zemē. Ļoti svarīgas ir zīves. Lai to varētu dēvēt par ārbrautas kūpinājumu, tai noteikti jābūt pikšai. Viena no leģendām vēsta, ka par Arbroad Smokey jeb Arbroadas kūpinājumu rašanos var pateikties ugunsgrēkam, kas izpostījis noliktavu, kurā mucās glabātas sālītas pikšas. Pēc uguns nelaimes ciema ļaudis esot atklājuši, ka pikšas ir kļuvušas vēl gardākas. Pats Ians par šiem nostāstiem tikai pasmaida. Kā jebkurš labs produkts, arī Arbroadas kūpinājums ir apaudzis ar dažādiem stāstiem. Zīves es regulāri iepērku zivju tirgu, pēc tam fabrikā es tās iztīru, nogriežu galvas un pielīdzinot lielumus pa divām sasienu kopā. Pilnīgi viss tiek darīts ar rokām, nekādas iekārtas šeit netiek izmantotas. Kad zivis sasietas, tās ievieto kastēs ar sāli. Viena kārta ar zivīm, viena kārta ar sāli. Sālītās notur vairākas stundas, jo lielākas zivis, jo ilgāk jāsāla. Šajā procesā kļūdīties nedrīkst. Ja sāls būs par maz, pikšas pareizi neizkūpināsies un iespējams neturēsies uz steķa. Turpretī, ja sāls būs par daudz, zivis nebūs garšīgas. Patiesā ārbrautas kūpinājuma izcelsme ir vēsturē zudusi. Ir vairāki romantizēti nostāsti, kā tas varētu būt aizsācies. Tomēr to īsto stāstu neviens nezina. Viena no ticamākajām versijām ir tā, ka kūpināšanas pirmsākumi ir saistīti ar vikingu ieceļotājiem, kas bija prasmīgi dažādu produktu iekonservēšanas metožu pārzinātāji, kūpināšanu ieskaitot. Kā tev šķiet, kāpēc tiek izmantotas tieši mucas? Ir dažādi kūpināšanas veidi, bet mucu izmantošana ir kas neredzēts. Manuprāt, atbilde ļoti vienkārša. Mucas sāka izmantot tikai tāpēc, ka tās bija pieejamas. Cik vecas ir šīs mucas un cik bieži tās ir lietotas? Tās nav nemaz tik vecas. Starp citu, tās ir lietotas viskija mucas. Lietoja tās samērā ilgi, jo pēc kūpināšanas mucas turu iemērktas ūdenī. Tādā veidā tās labāk saglabājas, nerodas plaisas, mucas labi turas kopā un kalpo ilgāk. Vai tas nozīmē, ka viskijas labi sadara ar ārbrautas kūpinājumiem? Ja nu vienīgi piedzerot klāt, savukārt kūpināšana viskija mucās zivs garšu nemaina. Koks viskija aromātu nesaglabā pārāk ilgi. Pirmās pāris reizes kūpinot to gan var sajust, bet pēc tam tas izgaist. Lai arī tradicionālās receptes izcelsme nav zināma, par Jāna kūpināto zivju garšas kvalitāti neviens nešaubās. To novērtējuši tādi pavāri kā Džeimijs Olivers, Džeims Martins, karstasinīgais Gordons Ramzijs un citi. Jāna R. Spinka tradicionāli kūpinātās pikšas ir iekļuvušas Lielbritānijas Great Taste top 50 ēdienu vidū, kā arī godalgotas ar 3 zelta zvaigžņu jeb 3 star gold balvu. Kūpināšanai tu izmanto lapu koku, kā es redzu ozolu. Tieši tā ozola vai dišskabārdi. Principā dar jebkāds lapu koks – ozols, dišskabārdis, apse, bērs un citi. Es pārklāju zivis ar ūdenī mērcētu maisa audumu. Tas nodrošinās gan mitrumu, gan karstumu mucā. Mitrums ir ļoti būtisks šajā procesā. Cik ilgu laiku aizņem kūpināšana? Aptuveni 40 minūtes. Tātad pēc aptuveni 20-25 minūtēm es zivis noņemšu no mucas un apgriezīšu otrādi, lai kūpinājums būtu vienmērīgs. Ārbrautas kūpinājumi ir tikai tie, kas kūpināti ārbrautas pilsētā. Par autentisku ārbrautas kūpinājumu to var saukt tikai tad, ja tas ir gatavots 5 jūdžu jeb 8 km radiusā ap ārbrautas pilsētu. To mums nodrošina Eiropas Savienības produkta aizsargātās geogrāfiskās izcelsmes status. Tas mūsu ražojumu aizsargā pret viltotājiem, kas savā laikā bija samērā liela problēma.
Varētu teikt, ka šobrīd mēs negatavojam autentiskus ārbrautas kūpinājumus, jo esam Kirkodiļas tirgus laukumā, kas no ārbrautas atrodas stipri tālāk nekā 5 jūdzes. Piebildīšu, ka izņemot kūpināšanas lokāciju, vispārējais ir nācis no ārbrautas. Es sevi uzskatu par tādu kā neoficiālu ceļojošo ārbrautas kūpinājumu vēstnesi. Es regulāri dodos uz zemnieku tirziņiem, demonstrējot apmeklētājiem mūsu tradicionālo kūpināšanas veidu. Un pats galvenais dodu nobaudīt autentisku, svaigu kūpinājumu taisnā ceļā no uguns. Manuprāt, tas ir labākais veids, kā reklamēt mūsu produktu. Kā mēs redzam, šī puse nav tik labi nokūpinājusies. Tā notiek vienmēr, jo vēja virziena dēļ viena muces puse ir karstāka. Vēl jāatceras, ka liesmas nedrīkst pieskarties zivīm. Tas nekavējoties jāapslāpē. Starp citu, šodien ir laba diena, neviena zivs vēl nav iekritusi ugunī. Tā var gadīties, iespējams vājš mugurkauls vai arī esmu nepareizi sasējis vai kļūdījies ar sāls daudzumu. Lieta tāda, ka iekrītot vienai zivī, iekrīt arī otra. Tās var apslāpēt ogles un kūpināšanas process šajā mucā būs traucēts. Nu ko, vēlies nogaršot kādu zivi? Tāpēc jau es šeit esmu. Tātad atplēšam ādu līdz pat astei, atveram vaļā un visas asakas uzreiz iznāk ārā. Vai ir kāds īpašs ēšanas veids? Ar pirkstiem. Ar pirkstiem vienmēr ir labāk. Šī ir fantastiska garša, burvīga zivs. Viss, kas tika izmantots, zivs, sāls un dūme. Ļoti vienkāršs process. Ja godīgi, es neesmu neko tik labu vēl garšojis. Tiešām, paldies, tā ir fantastika. Ja tev garšoja pikša, esmu pārliecināts, ka tev garšos arī forele. Forele varētu dēvēt par latviskāku zīvi, jo tā vien mums ir vieglāk pieejama. Šīs ir Skotijā audzētās strauta foreles un pēc manām domām tikpat labas kā ārbrautas kūpinājumi. Nu, svaigāk par šo nevar dabūt. Arī noteikti garšīgāk par šo arī nevar. Spīd un laistās. Es nevaru iedomāties, kas var būt labāks par šo. Un te tagad Bībelē tiek ierakstīts mans vārds. Wow, thank you very much, Ian. Thank you. Paldies, Ian. Vairākas no šiem receptēm es noteikti izmēģināšu Rīgā un padošu tev ziņu. Vēlos tev pateikties un novēlu visu to labāko. I'll let you know. Pēc nelielas reklāmas pauzes atgriezīsimies Mārtiņa virtuvē un izmēģināsim vienu no Iāna receptēm, bet Raimonds īsi iepazīstinās ar slavenajiem Skotijas viskijiem. Man ir atkal jāpasaka paldies Ienam. Un jūs tagad teiks, kuram Ienam? Jo katrs otrs skots ir Iens. Iens er spink. Ar brauz, smoky, varbūt pasaules labākais kupinātājs. Un to var droši teikt, jo ar brauz, smoky ir var tikai viņus gatavot tur tajā vietā, tajā rajonā. Nekur citur pasaulē viņš tā nedrīkst saukt. Tad viņš ir kaut kas cits. Tagad Iens, kā es jums agrāk stāstīju, viņš gatavo viņus pie Arbrov, viski mucās, ar cietu koku. Labi, man nav viski muca, es darīšu kaut ko citu. Man nav pikša, bet man ir forele. Tagad es šito te bišķīt paeksperimentēju jau iepriekš ar tā forela, pirms es nāku jūs pājā, man tik labi neveicās kā viņam. Viņš to ir darījis daudz gadus. Mani jāpiešaujās pie tā vēl. Tātad, ja kāds te kupinātājs, ja zvejnieks saka, ko tas rītiņš mums tur te māca, es nemācu, es gribu, lai jūs mani mācat. Tieši tāpat kā Iāns pirms kūpināšanas, Mārtiņš foreles iztīra un iesāla. Citas garšvielas nav nepieciešamas. Laiks, cik ilgi forele jātur sālī, ir atkarīgs no zivs lieluma. Pēc tam, kad forele ir pietiekami ilgi noturēta sālī, to kūpina kļavas koka dūmos. Un voilà! Re, kur ir manas foreles? Vien jau man darbinieki jau dabūja, viņš saka, uz grīdas nokrīt. Es viņus netic, jo viņam visiem ir sulainas lūpas. Viņš smuki silti ir. Nolikšu šos te pie malas. Tā. Not bad.
bet pirms es to sāku, es sagatavošu, ar ko es viņu pasniegšu. Te mani dille, kārvele, estrigons. Estrigoni jānoņem nost ir no kātiem, jo tas kāds tagad višķīt šķiedrains ir. Un lietojot franču estrigonu, ne krievu. Krievu, viņš izstās tāds pats, bet viņi ir rūkti. Šis ir tāds patīkams, tāds citrusīgs, tāds patīkams uz mēli. Tā, te man ir salvija, pētersils un bazilika. Un vēl man tūlīt Ins atvedīs lokus. Ej, come on, hurry up! Tu tā kā veca tante. Maziņču. Jo. Paldies! Karš augus smalki sakapā, pievieno sviestam un visu papildina ar svaigi rīvētu mārutku, citronu mizu un svaigi spiestu citronu sulu. Pēc tam visas sastāvdaļas rūpīgi samaisa, līdz garš augus viests iegūst viendabīgu tekstūru. Un viņu varētu, tāpat viņu ēst. Bet jūs zini, tagad iedomājieties, kad viņš ir jūs mājās, jūs ledskapī un jūs viņu gribat atfrišināt. Un tā kā Iens viņa grāmatā raksta, ļoti, ļoti viegli atfrišināt. Tagad viņam vajadzētu te kā tauku virsū, un tas ir tas man garšaugu sviests. Un voilà, te, kur ir man garšaugu sviests, un to es viegli uzsmērēšu uz manas foreles. Un tas ir bišķīt līdzīgs, kā Skoti gatavo savu kiperu brokastīs. Šo mēs ieliekam vai no cepeškrāsnī, jeb zem griļa, un lai tas sviest iztar. Un voilà, redziet mūsu foreli ar garšaugu sviestu ir gatava. Un tagad tikai vajag viņu pārlikt uz šķīvja. Un papils, es tikai pielikt klāt varbūt citronu. Un es nevaru iedomāties, kas varbūt labāks par šo, bet ir viena lieta gan. Ar šo te varētu ēst kopā, ja teiksim, ka tas nav brokastis. Saka, ar brodlik, mūrlik, nikt un nikt. Ja? Skaists vakar šovakar. Skan skaists. Skaists vakar šovakar. Tāpat kā ēdienas. Pagaidz, ka es sāku dziedāt. ko tu, Raimund, iesaki? Ar šādu kūpinājumu? Nu, man reiz patīk, kā tu pateici, kad ceļojot pa šīm visām gastronomijas zemēm, kad nevajag īsti neko meklēt dziļi un filozofēt, vajag baudīt to, kas šajā valstī vai reģionā ir uz vietas. Nu, un, protams, ja runa ir pa Skotiju, tad viņiem šīs te tradīcijas ar šiem te savaļas lašiem, forelēm, viņas kūpim. Protams, tas viņu dzēriens ir viskijs. Ja? Līdz ar to šodien arī es sagatavojos vairāk veidu viskijs. Šodien mēs parunāsim varbūt par to augšējo un to kvalitatīvāko galu. Ja? Labi, jā, tāpēc ja? Mēs tā esam. Tieši jā. Tā. Jā. Tad Skotu single malt viskijs. Latvijas tas būtu viena iesala viskijs. Aha. Likums numur viens, tad Skotu viskijam, Skotu single malt viskijam ir jābūt ražotam Skotijā, no Skotu graudiem, un šajā gadījumā tikai no miežiem, 100% tikai no miežiem. Un vārds single, kas ir parasti uz etiķetes, ten arī ir, teiksim, ten ir Isle single malt viskij. Single ir attiecināms uz vienu destilētavu, tad uz vienu viskiju darītavu. Jā. Tad darināts vienā darītavā no 100% miežiem. Tā ir tā pati būtība. Raimund? Jā. Tu aizēji uz veikalu, viņiem ir ļoti, ļoti daudz viskiju. Kā tu var zināt, kuru? Tu nevar visu viņus baudīt. Kā var pateikt, kas tev patīs? Ja runā par šiem te viena iesala vai single malt skotu viskijiem, der atcerēties pašu svarīgāko. Kad ir šie te salu viskiji, kas vienmēr ir ļoti, ļoti kūdraini, ļoti, varētu teikt, dūmakaini. Mm-hmm. Ja? Un tas galvenokārt ir pateicoties pirmkārt viņu šai te specifiskai atrašanās vietai. Viņi ir uz salām.
kur visu laiku šīs te sāles apskaļo, šis te sāļais un jodainais Jā. Ūdens. Līdz ar to tas arī piešķira gan šai te kūdrai, gan šim te viskiem savu šo te sāļo un, varētu teikt, jūraino rakstu. Savukārt, ja jums patīk maigāk šie te viski, tad es ieteiktu izvēlēties šo te augstieņu vai Highland viski, jo viņi parasti ir maigāki, viņi ir ziedaināki, aha, aha. medaināki, Jā. Ne tik kūdrai. Raimund, te ir 12, te ir 10, Jā. Kas tie cipri tādi ir? Jā. Te ir 30, vecāks par mani. Es zinu, jā, nu, ir mazliet sarežģīti ar šīm te etiķetēm, bet kas galvenais ir jāatcerās, ka, ja jūs redzat skotu viena iesala viskī, ja, kur ir norādīts kaut kāds skaitlis, jā. Šis te skaitlis norāda jaunākā šī te viskī vecuma. Jo viskijs vienmēr ir sajauts. Jaunākā viskija vecums. Jā, šajās. Tur baigi jādomā. Nu, tu jāiedzēvē, to saprast. Piemēram, ja mēs paņemam šo, kur ir rakstīts 10, jā. Jā, tas nozīmē, ka jaunākais ir 10, bet tas nenozīmē, ka nav vecā. Nav 5, nav 4, nav 2, nē, nav 1. Nē, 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 sāka 10. Ir vismā, ir kā minimums 10 gadus vecs. A, tas tā kā bauzā metis. Jā. Jā. Un tad otrs jautājums, vai 30 ir labāks par 10? Tas ir galvenais jautājums. Jā. Nebūt tas nenozīmē, kad, 30-gadīgs viskijs jums patiks labāk. Ja 30-gadīgs viskijs noteikti būs bagātīgāks, kompleksāks. Viņš ir gulējis tajā mucā. Ilgāk, daudz ilgāk. Ja viņam būs krāsa intensīvāk, viņam būs buķete daudz intensīvāk. Jā. Bet tas ir atkarīgs kādā situācijā, ar kādiem cilvēkiem jūs esat, jā, un kā jūs vēlaties šo te viskiju baudīt. Tā kā, nu, nebūt tas nenozīmē augstāk un labāk kvalitāti. Jā. Bet atgriežoties pie šīs dienas ēdiena, tad tā ir kūpināta forele. Ja? Jaha. Un tad ēdiens jau pats pa sevi ir diezgan bagātīgi. Es jau minēju, ka šos te vieni iesala viskijas es neiesaku ne ar ko jaukt, jo viņi ir jāizbauda tīri, Jaha. Ja? Lai mēs sajūstu tiešām to unikālu aromātu un garšu. Lūdzu. Šis te konkrētais ir no Ardberg destilētavs, no Ailes salas. Ailes sala, varētu teikt, ir viena no visslavenākajiem, ja runājam par šiem intensīviem un kūdrainajiem viskijiem. Ja? Uz šīs salas ir apmēram 8 destilētavs, tikai 8. Ja? Un parasti, ja cilvēkam patīk šis te intensīvais, kūdrainais, dūmakainais viskijs, tad viņi izvēlās šo. O, oh, yes! Ļoti, ļoti. Ja. Ja. Bet jebkurā gadījumā, kā jau es teicu, ir jūtams šis te ja. Jūras un okjāna klātbūtne. Patīkams ja? Ziļums te. Bet ir tikpat daudz cilvēku, kuriem nepatīk šis te, šī te stiklis. Parādi man viņus, es viņus tūlīt tās paņemšu priekšā. Tiešām, viņš ir fenomenāls. Viens stāv tev pretī. Tev nepatīk viņš? Nu, man īsti, nē, nu, iegodīgi, es neesmu šādi te viskī cienītājs. Bet es spēju novērtēt šo te stilu un šo te sadarību ar ēdienu. Man tiešām patīk, jā. Šādi viskī es neieteiktu baudīt ar ledu. Bet, ko paši skoti dar, viņi mazliet piepilina ūdeni klāt. Jā, jā. Mazliet. Un ūdens padara viņu, jā, viņš jā. Padara viņu mazliet maigā. Jā. Un viņš varbūt palīdz parādīt šī te viskī, varētu teikt, tā ziedaino un augļaino rakstu. Mm-hmm. Jā. Tas daudzkārt ļoti, ļoti palīdz. Bet nekādā gadījumā Cik, neled. Es saprotu, kad leds viņš sastingst un neizvēl kā. Un arī viņš viņu varētu teikt atšķaid. Un temperatūru viņš padara augstāk, un kā mēs zinām, jo augstāk temperatūra, jo viss aromāti vairāk noslēdzās. Ko tu ieteikti tad tajā vietā, kas negrib viskiju dzert un patīkst? Nē, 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 nē. Tāpēc, kad alternatīva vienmēr ir vīns un vīna plašā, vīna pasaule arī ļoti plaša. Ja mēs izvēlamies kūpinātas zivis, streknas zivis, bagātīgas zivis, tas var būt lasis, ja tā var būt āti, tā var būt forele, tad mums vajag līdzvērtīgi arī vīni. Un šeit es ieteiktu turēties pie Chardonnay. Trekni vīni? Ir, nu, ir tāds jā, apzīmējums vīniem treknas. Taukains vīns? Jā. Un šajā gadījumā es ieteiktu turēties pie Chardonnay. Ja tā ir vīnošķina, ko mēs esam jau... daudz un dažādās variācijās jau runājuši. Man ir grūti iedomāties, Skots var izteikt to vārdu Chardonnay. Ļoti grūti. Nu, Skot arī noteikti nedzētu Chardonnay, viņi turētos pie viskī. Bet šajā gadījumā es ielēju mums no Dienvidāfrikas, no jaunās pasaules. Un jaunajā pasaulē viņiem patīk izmantot daudz ozolkoku mucas, kas līdzīgi kā kūdra viskiem, ozolkoks piešķir vīnam to dūmakaino bagātīgo aromātu. Šis te kūpinājums ļoti labi sadara ozolu to, kā izturētiem Viņš šādanē. Viņš ir tiešām patīkam arī iet kopā. Jā. Jā. Zini, jāsaka tiem skotiem, tomēr ir laba dzīve. Jā. Paldies skotiem. Paldies tev. Paldies.
jauns stolar konkurss, un šis nāks ar vēsturisku piesitienu. Leģenda vēstē, ka 1592. Gadā kristiešiem šo dzērienu atļaus baudīt pāvis Klemens VIII. Līdz tam, kas esot piedēvēts pašam sātanam un pat sauktas par bezstievju vīnu. Kā sauc šo dzērienu? Atbildi sūtiet zemāk norādīto adresi līdz 19. Oktobri pusnaktī. Manā dzimšanas dienā. Balvu izlozi notiks 25. Oktobra raidījumā. Manā brāļa dzimšanas dienā. Balvās, kā jau jūs zināt, būs šis burvīgais stoler multi kukers, kā arī baristu karte. Kursi! Raidību piedāvā American Express Gold un Stolar. Atbalsta Avota ūdens Lielbāta.